Esmu Asafs Benjamini, 53 gadus vecs cilvēks ar invaliditāti, Jeruzalemes iedzīvotājs. Šodien, ceturtdien, 2026. Gada 8. janvārī es jums rakstu. Tas nav vienkāršs vēstījums, bet gan sirdi plosošs lūgums pēc palīdzības. Šis ir lūgums, kas izriet no gadiem ilgušām ikdienas cīņām un nepārtrauktas bezcerības sajūtas. Es neprasu žēlumu, bet gan izpratni un reālu rīcību. Manas dzīves realitāte liek man to darīt. Esmu spiests uzrunāt jūs, jo man vairs nav citu variantu. Mana balss ir viena no daudzām, bet tā nes milzīgu sāpju un netaisnības smagumu. Es ceru, ka mans stāsts aizsniegs jūs un iedvesmos palīdzēt. Manas dienas ir piepildītas ar nebeidzamiem izaicinājumiem, kas lielākajai daļai cilvēku nav pat iedomājami. Es vēlos dalīties ar savu patiesību, cerot uz izmaiņām. Ne tikai man, bet ikvienam, kas atrodas līdzīgā situācijā. Izraēlas varas iestādes atsakās nodrošināt minimālu cienīgu eksistenci. Tas nav abstrakts apgalvojums, bet skarba realitāte, ar kuru saskaras tūkstošiem. Šī realitāte ir īpaši smaga cilvēkiem ar invaliditāti. Tāpat cieš arī bezpajumtnieki un citi sabiedrības visneaizsargātākie slāņi. Viņu cīņas tiek ignorētas, viņu vajadzības atstātas novārtā. Šī ir grūta, nepārtraukta un dažreiz nepanesama ikdienas realitāte. Sistēma, kuras uzdevums ir aizsargāt, ir pilnībā sabrukusi. Tā nav spējusi aizsargāt savus visneaizsargātākos pilsoņus, atstājot viņus bez atbalsta. Mēs esam atstāti novārtā. Šis sistēmas trūkums ir ne tikai administratīvs šķērslis, bet arī morāls pārkāpums. Tas ir pamatvērtību un cilvēktiesību pārkāpums. Mēs esam pelnījuši labāku dzīvi. Cilvēka cieņa ir universāla tiesība, kas būtu jānodrošina ikvienam. Tomēr man un daudziem citiem tā ir tikai tāls sapnis. Mēs lūdzam tikai to, kas mums pienākas. Valsts solījumi paliek neizpildīti, un mums ir jācīnās katru dienu. Šī cīņa izsmeļ gan fiziskos, gan garīgos resursus. Mēs esam noguruši. Mans veselības stāvoklis pakāpeniski pasliktinās. Ar katru dienu kļūst grūtāk tikt galā ar ikdienas uzdevumiem. Tas ir nepārtraukts process, kas atņem spēkus. Līdz ar to pieaug arī ar manu stāvokli saistītās izmaksas. Medikamenti, medicīniskā ārstēšana un regulāras pārbaudes ir nepieciešamas, bet dārgas. Katrs apmeklējums, katra recepte ir finansiāls sloks. Man ir nepieciešami dažādi palīglīdzekļi un atbalsta pakalpojumi, lai saglabātu kaut kādu neatkarību. Šīs lietas nav luksus, bet gan nepieciešamība. Bez tā mana dzīve kļūst vēl sarežģītāka. Pašreiz netiek piedāvāti saprātīgi risinājumi manai situācijai. Esmu nonācis strupceļā, un neviens nespēj sniegt patiesu palīdzību. Šķiet, ka neviens nedzird. Gadu gaitā esmu vērsies pie katra iespējamā avota. Esmu meklējis palīdzību pie valsts iestādēm, sociālajiem dienestiem un dažādām organizācijām. Taču atbildes reti ir bijušas atbalstošas. Bieži vien esmu saskāries ar necaurējamu vienaldzības sienu. Mani lūgumi tiek ignorēti un manas vajadzības netiek uzklausītas. Tas ir apbēdinoši un nomācoši. Dažreiz pat esmu saskāries ar atklātu ļaunprātību vai naidīgumu. Tā vietā, lai saņemtu palīdzību, esmu saņēmis pārmetumus un noraidījumu. Tas sagrauj jebkādas cerības. Katrs atteikums atstāja dziļas rētas manā sirdī un prātā. Tas liek man justies nevērtīgam un aizmirstam. Tomēr es turpinu cīnīties. Man ir nepieciešama pastāvīga medicīniskā aprūpe, kas prasa ievērojamus līdzekļus. Bez tās mana veselība tikai pasliktināsies. Esmu iesprostots aburtajā lokā. Pat elementārāko preču iegāde kļūst par izaicinājumu. Esmu spiests izvēlēties starp medikamentiem un pārtiku. Tā nevajadzētu būt neviena cilvēka dzīvei. Šī finansiālā nasta ir kļuvusi nepanesama. Tā atņem man mieru un jebkādu drošības sajūtu. Katra diena ir cīņa par izdzīvošanu. Es vēlos dzīvot pilnvērtīgu dzīvi, nevis tikai eksistēt. Mans stāvoklis mani ierobežo, bet nevajadzētu būt tā, ka sistēma to pasliktina. Man ir tiesības uz cienīgu dzīvi. Esmu zaudējis ticību valsts solījumiem un palīdzībai. Manas cerības ir vērstas uz sabiedrības labestību. Es ticu, ka ir cilvēki, kas var un grib palīdzēt. Mans lūgums ir vienkāršs un cilvēcīgs.
Es meklēju praktisku palīdzību, nevis žēlumu. Man ir vajadzīgi resursi, lai varētu dzīvot ar cieņu. Es meklēju informāciju par potenciāliem palīdzības avotiem. Es ceru atrast labdarības organizācijas, asociācijas vai privātas personas. Ikviena norāde var būt izšķiroša. Man ir nepieciešami finansiāli pabalsti, lai nodrošinātu pamatotu un cienīgu eksistenci. Tie palīdzētu sekt medicīniskās izmaksas un ikdienas vajadzības. Tas ir viss, ko es prasu. Jebkura informācija, ieteikums vai palīdzība var mainīt cilvēka dzīvi uz labu. Es ticu, ka pat mazākais atbalsts var dot milzīgu impulsu. Tas var atjaunot cerību. Esmu gatavs sniegt jebkādu papildu informāciju, ja tas būtu nepieciešams. Mans stāsts ir atvērts un godīgs. Es lūdzu jūsu uzmanību un atbalstu. Mans mērķis ir dzīvot bez pastāvīgām bailēm par nākotni. Es vēlos atrast mieru un stabilitāti. Esmu pelnījis justies droši. Es neprasu, lai jūs atrisinātu visas manas problēmas. Es prasu tikai iespēju atvieglot manas ikdienas cīņas. Sniegt man iespēju elpot. Jūsu ieguldījums var palīdzēt man iegādāties nepieciešamās zāles un piekļūt medicīniskajai aprūpei. Tas var dot man iespēju dzīvot bez pastāvīgām sāpēm. Tas ir nenovērtējami. Tas arī var palīdzēt sekt izmaksas par palīglīdzekļiem, kas uzlabotu manu dzīves kvalitāti. Piemēram, ratiņkrēsla uzturēšana vai mājokļa pielāgošana. Mazas lietas, kas daudz maina. Jūsu palīdzība var sniegt man iespēju koncentrēties uz savu veselību. Tā vietā, lai es pastāvīgi uztrauktos par finansēm. Tas atvieglotu milzīgu nastu. Šis nav tikai lūgums manā vārdā. Tas ir lūgums ikviena cilvēka vārdā. Ik viens, kurš cīnās ar sistēmas vienaldzību un sabiedrības aizmirstību. Mēs esam kopā. Es ceru, ka jūs sadzirdēsiet manu balsi šajā bezcerības jūrā. Es ceru, ka mans stāsts iedvesmos jūs rīkoties. Katrs jūsu solis ir solis uz priekšu. Ar dziļu cerību un pateicību par jūsu uzmanību. Asafs Benjamini.